Lai turētu godā Pētera Martinsona Daidradi, ar starptautiski pazīstamā Latvijas keramiķa darbiem iepazīstina arī jauniešus no Daugavpils mākslas skolas. Interesanti, ka Martinsons bērnībā nemaz nav gribējis pievērsties mākslai, bet sapņojas kļūt par mežsargu. Stāsts Sintī Lukjānska no LRT+. Pēteris Martinsons dzima Daugavpilī 1931. Gadā, un jau no bērna kājas viņš interesējās par mālu. Viņš gan veidoja no māla lellēm galvas, spēlējoties kopā ar saviem draugiem un arī brāli un māsu, un viņš arī veidoja jau bērnībā dažādus maketus. Sākotnēji Pēteris vēlējies kļūt par mežsargu un nemaz nav klausījies apkārtējo cilvēku novērojumos par to, kas saredz viņā mākslinieku. Tomēr iznācis pretējais un Martinsons ieguvis pasaules slavena keramiķa statusu. Viņš ļoti daudz strādāja tieši ārpus Latvijas robežām, gan Poltovā, Ukrainā veidojot savas porcelāna darba sērijas, gan arī Ļvovā veidojot arī šos te mākslinieciski funkcionālos traukus. Lai gan pamat izglītība Pēterim Martinsonam bijusi arhitekts, taču šajā profesijā viņš strādājis vien ilgu laiku, tomēr iegūtā izglītība atspoguļojas viņa keramikas darbos. Piemēram, skatoties porcelāna stacijas, viņa burīgās pilsētas, tas viss zināmā mērā atspoguļo viņa kā arhitekta būtības. Martinsons bija pirmais mākslinieks no Latvijas, kurš kļuva par Ženēvas starptautiskās keramikas akadēmijas biedru. Tādējādi pateicoties šim statusam arī Latvijā ienāca laikmetīgā keramika. Viņš bija šis celmlauzis, kas ievirzīja keramikas nozari mazliet citā virzienā, šajā laikmetīgajā virzienā, lika domāt mazliet savādāk. Lai neaizmirstu Martinsonu veikumu, lai mācītos no viņa spēju ieraudzīt pasauli daudz plašāk, arī mūsdienu jaunieši no mākslas vidusskolas tiek aicināti piedalīties īpašās darba grupās. Fantazējam un gribam izveidot Andreja Pumpura skvērā šādu dabas parku. Kas tieši tas ir? Uz ko mēs skatāmies? Mēs skatāmies uz dabas muzeju, kurš var teikt, ka viņš perspektīvi ir no koka, un viņa jumta daļā ir liela lapa. Savu mūža radošo darbu izlasi Martinsons uzdāvināja 2013. Gadā Daugavpils Marka Rotko mākslas centram. Pagājušajā gadā blakus centram pēc kādreizējās pulvera noliktavas renovācijas izveidota Martinsona māja, kur izvietota pastāvīgā ekspozīcija Sapņu pilsēta. Sintija Lukjānska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.